Re! Viss ēters ir te! Krievijas karaspēks jau 56. dienu turpina iebrukumu Ukrainā, pašlaik īstenojot ofensīvu Ukrainas austrumos. Tiek ziņots, ka Ukrainas armija vakar Donbasā atcitusi 10 krievu uzbrukumus, taču uzbrukumi nav mitējušies arī citur. Iepriekš saņemtas ziņas par uzlidojumiem, piemēram, Ļvivai, Ukrainas rietumos. Dienvidu ostas pilsētai Odesai uzlidojumi postījumus nodarīja mēneša sākumā. Cieta naftas bāze un naftas pārstrādes rūpnīca, kā arī vairāk civilās infrastruktūras objekti. Kā pašlaik dzīvo un kā agresoru uzbrukums izjūt Odesā, to šorīt mēs vaicāsim Odesas militārās administrācijas pārstāvim Sergejam Bračukam. Dobrūtra! Dobrā jūtra! Labrīt! Labrīt! Es atvainojos, ka runāšu krievu valodā, bet es centīšos latviešu valodu iemācīties un latviski griezties, runāt ar jums. Sergej, jūs teicāt, kāda ir pēdējā informācija Ukrainā, kā noritē nakts Ukrainā? Paldies Dievam, nakts bija mierīga. Pat šodien sirens neskanēja 24. Sākot no traģiskām situācijas notikam 24. Bet raķešu uzbrukumiem, neskatoties uz raķešu uzbrukumiem Krievijas un mūsu karaspēka un bruņoto spēku panākumiem, es vislielākie panākumi ir, kad raķešu kuģi Maskava izdevās nogramdēt. Kad tā arī Maskava nogrim, mūsu spēki, pretgaisa spēki, kārtējo bezpilota lidmašīnu notrieca un šodien neļauj gaisa satiksmi, gaisa novērošanu izveikt. Situācija tiek pilnībā kontrolēta, mūsu aizsardzības spēki ir darījuši visu iespējamo. Lai nevien okupanta kāja mūsu svētajā zemē nenāktu. Kāda ir situācija Melnajā jūrā? Maskava tika nogremdēta. Kā ar citiem militārajiem kuģiem? Es atbildēšu krieviski. Laipni lūgt, Elle. Maskava ir beigusies, desants ir beidziet. Dodiet nākamo. Protams, ienaidnieks ir ciets, pamatīgs zaudējums. Melnā kuģa flote. Joprojām desanta risks paliek. Desanta kuģi ir devušies projām, nav krasta tuvumā veids zinām pārgrupēšanos, jo viņi ir zaudējuši savu flagmani Melnajā jūrā. Es vēlreiz gribu pasvītrot, ka jūras desanta bīstamība diemžēl nekur nav zudusi, bet šobrīd šajās dienās mēs neredzam aktīvu darbību sagatavošanos akcijām. Bez raķešu triecieniem un gaisa izlūkošanas lūk, ar ko vislielākie draudi no ienaidnieku puses Odesā un apgabalā. Kādas ir praktiskās iespējas strādāt Odesas ostai? Vai tur viss ir slēgts? Kā jūs vērtējat? Es domāju, ka jā. Protams, mēs šobrīd runājam, diemžēl, Odesas osta un arī tās ostas, kas ir pagaidu okupācija Azovas jūrā un tā skaitā. Odesas osta, tās nevar veikt savas funkcijas un atcerēsimies, ka Odesa ir Ukrainas jūras vārti. Mums tas ir, protams, smags trieciens, tomēr ir zināmi loģistiski risinājumi. Tur mums palīdz zināms reliefs. Es detalizētu nestāstīšu par to, tas ir arī kara noslēpums un ir atsevišķi momenti un tāpēc mēs pārorientējamies uz Eiropu caur Donavu un citām ūdens artērijām. Krievi joprojām bloķē mūsu ostu pāri par 400 jūras mīnas izmētājus ir Melnajā jūrā. Tas ir bīstamība ne tikai Ukrainai, bet arī mīnas ir apdraudējums visiem mierīgiem iedzīvotēm un citām valstīm, kas atrodas Melnajā jūrā, kas ķēra šis mīnas un iznīcināja. Un tur
mīnas parādījās pie Bulgārijas, pie Rumānijas krastiem. Mēs gribam teikt, ka brīnišķīgi saprotam, pēc deblokācijas, kad ienaidnieks tiks sakauts, mums būs milzīga palīdzība vajadzīga, lai atmīnētu Melno jūru. Pār 10 kuģi ir kļuvuši par ķīlniekiem kara rezultātā, kuri atrodas Melnajā jūrā. Tiem notiek uzbrukumi, viņi apdraudēti. Krievi viņus ved cilvēks prom arestē un cieš ne tikai Ukrainas ekonomika, bet arī citu valstu ekonomika. Mēs šobrīd atrodamies kara etapā, tajā skaitā notiek cīņa par resursiem. Jā, jūs pieminējāt loģistiku. Mēs nejautāsim par ieročiem un par militāro pusi, bet par loģistiku ar pārtiku Odesā. Vai cilvēkiem pietiek ēdamā? Paldies par jautājumu. Jā, ēdiena pietiek. Laipni aicināt. Jūs jutīsiet mūsu viesmīlību, tiksiet uzaicināt pie šī jautājuma apgabala, militārā apgabala administrācija strādā. Sākot jau no lielā Krievijas iebrukuma, un šodien Odesas reģions sniedz Nikolajevas apgabalam tehniskā bāze tiek veidota rezerves, ja runājam par Nikolajevu, tā ir pakļauta milzīgiem triecieniem. Kuģis šobrīd ir atslēgts un centralizēts ūdens padevs. Ūdens lielā straumē plūst uz Nikolaju, mēs palīdzam mūsu kaimiņiem, jo Nikolajevā ir tajā skaitā arī mūsu Odesas cīnītājs spēja apturēt ienaidnieku pārgrupēties un ļauj mūsu ekonomikai strādāt militārām vajadzībām mūsu kopējām interesēm. Tā ne tikai ir lauku, ne tikai kara karš, bet arī informācijas karš, un tas ir spēcīgi jūtams Krievijā, kur mēs runājam par dzelzs aizskaru, par alternatīvu realitāti. Kā jūs to izjūtat? Vai jums nāks arī cīnīties ar kādām provokācijām, informācijas, propagandas vidē? Bez šaubām mēs to jūtam. X sekundi runa ir par ne par šo laiku, par februāri šā gada, bet arī par informācijas karu kā vienu no militāra uzbrukuma sastāvdaļām. Sākot no 2014. Gada, pat iepriekš, diemžēl, mūsu valsts nav spējusi politisku akcentu dēļ, nav spējusi tikt galā ar visiem uzbrukumiem līdz 14. Gadam. 14. Gadā mēs sākām pievērst uzmanību šai informācijas komponentei. Priekšā lieldienas, pareizticīgo lieldienas. Un smieklus izsauc tas, piemēram, ka un nelietīgi no Krievijas puses un cietsirdīgi par to, ka Ukraiņi lieldienās veidos provokācijas. Mēs lieliski saprotam, ka Krievi neapstāsies nekā priekšā. Mēs veicam milzīgu kontrdiversijas darbību mūsu reģionā. Mūsu pilsētā ir aizstūrēti virkne ienaidnieku cilvēki, kuri nodarbojas ar spiegošanu mūsu militārajās daļās, lielu uzmanību pievēršam tam, ka vai uzticēties oficiāliem informācijas avotiem. Un okeāns ikdienu informācijas iziet caur mūsu sirdīm, caur mūsu galvām, caur mūsu smadzenēm. Mēs strādājam. Mēs valsts un valdība neapstāsies nekā priekšā. Vēlreiz atkārtoši, Krievi ir nelietīga valsts. Mēs to lieliski saprotam, bet no otras puses apziņa tam, ka Krievi ir šodien valsts agresors, valsts terorists. Tas ir redzams arī visā Eiropā.
un jūs to, diemžēl, arī izjūtat. Un šī apziņa ļauj mums cīnīties par mūsu taisnību, par mums. Šobrīd ļoti intensīvas cīņas valsts austrumos, Donbasā. Okupantu galvenais mērķis ir darboties tur. Kādas prognozes, kā viss attīstīsies, kā viss ies, kā tas viss risināsies? Šodien militāro darbības teatrs ir ne tikai Luhanska un Donbas, Zaporoži, Nikolajeva, visa Ukraina. Diemžēl nav tādu reģionu, kas var justies droši, jo Krievi trieciens veids visai Ukrainai. Vienu militāro prognozes var izteikt, kas ir iespējams tas, ka Ukraina uzvarēs. Tā ir galvenā prognoze, kas attaisnos un izpildīsies. Runājot par citām situācijām, aizsardzību, uzbrukums, pretuzbrukums, austrumos, bez šaubām, tas vairāk ir virzīts mūsu militārajiem spēkiem. Šodien es gribētu teikt to, ka mēs ticam mūsu militārajiem spēkiem, to, ka mēs sakaujam ienaidnieku. Un mums ir, diemžēl, Eiropa nav spējusi reaģēt, aizslēgt debesis. Dodiet mums smago bruņojumu, aizstāvēt, aizsargāt debesis. Un es atkārtoju, mēs aizstāvam ne tikai sevi, bet arī visu Eiropu pret Krievijas fašismu. Paldies, Sergei, par interviju. Veiksmi svarīgākajā lietā. Kara situācijā un mierīgas lieldienas. Спасибо вам.